tāds teiciens – labāk vienreiz redzēt nekā 100 reizes dzirdēt. Un šis teiciens ir vienkārši perfekts priekš šīs situācijas, jo par šīs sezonas hitu ir kļuvuši mūsu platuma grādiem tādi neierasti dzīvnieciņi – murkšķi. Tāpēc iesim par viņiem vairāk noskaidrot. Labdien! Sveiki! Sveiki, mani sauc Augusts, jā. Es Ieva. Ieva, jā. Maza instruktāžiņu pastāstīšu Ieva tev par pirkstiem, jā. Pirkstiņus mēs lūdzu šādi būdās neliekam, ka barosim murkšķīšus. Paņemsim, dosim burkānu vai ābolu smuku, dosim caur režģīti. Ja murkšķis ņem un ēd, tad viss ir kārtībā. Lūgums nelikt ūdenstraukos, kā arī nemest būdzi atvērtajās daļās. Vēl apvēršu vēl cits pāris būdiņus, tad jūs redzēsiet gan pieauguši murkšķus, gan mazus, gan tievus, gan resnus, jā, tādā veidā. Viss droši, lēni garā, nākam, darbojamies. Jā. Nesabīsties, ja kāds no murkšķiem izrāpjās ārā un vēlmi paglaudīt droši, mierīgi glaudam. Viņus drīkst glaudīt un aizti. Drīkst, jā. Viņš kaut kādā brīdī uzrāsies augšā. Paņemam, ja vēlaties glaudīt, liekam rociņas smukai aiz austiņām, gaidam, lai viņš nāk ārā. Pagaidam. Viņš kaut kādā brīdī paņems, izrāpsies ārā pavisam uz podesta un varēsiet mierīgi paglaudīt, jā. Kāpēc tieši murkšķi? Nevis, piemēram, kaut kādi truši vai aitiņas? Nu, ar murkšķiem ir tā, ka pirms 20 gadiem mazliet atpakaļ, mazliet vairāk, un pirms tam nodarbojās ar gaļas lopiem, tā kā audzēja 7 līdz pat 8 buļļiem, jā, vienkārši audzēja, palika pa grūtu, beigās nolikvidēja visu ganāmpulku, tad viņai sanāca tāda opcija. Jūs dzirdējāt švilpienu? Tā švilp murkšķis. Tas ir murkšķis švilpiens, jā. Šis līdz ārā uzšvilp, jā. Tad jāskatās, jāvēroja pēc pārējiem murkšķiem. Ja kaut kāds briesmas signāls būtu, tad uzreiz pārējie murkšķi ņemt slēptos, jā, bet šī gadījumā nē. Vienkārši, viņš vēro skaisti. Reku būs kāds burkāns ābols, ko jūs varēsiet mierīgi iedot, pieliekam smuku klāt pie deguntiņa, lai... Pie deguntiņa? Jā, un ja tu vēlies, lai murkšķis pastiepjās, liekam pie deguntiņa un pavelkam vēl uz augšu. Pieliec vēl, pavelc vēl uz augšu. Redz, kā viņš saslējās skaisti. Jā, tā. Tik forši. Čau! Un jā, atgriežoties atpakaļ par to, kāpēc Oma dabūja murkšķus, un tad bija tā, kad vienkārši internetā izlasīja tādu rakstu, ir murkšķis, kas nekaiš. Pusgadu nomodā, pusgadu guļ. Periodā, kad murkšķis guļ, tad nekas nav jādara. Vienkārši murkšķis guļ un barojas no saviem taukiem. Tā arī nolēma nopirkt, iegādāties tos pirmos murkšķus. Pirmos murkšķus mēs iegādājamies no Čehijas, 5 pārīšus. Tagad uz doto brīdi mums ir pat 30 gabali, gan mazi, gan lieli. Agrāk ir bijuši pat 50 pāri. Tad mēs esam pārdevuši gan mini zoodārzā, kādai personai, kuru viņi vēlēsies audzēt pie sevis un tā. Jā. Bet tā pa lielam stāstot par murkšķi ir stāsts tā, kā saka, saucamais murkšķis, jeb baibaks. Vēl viņš arī tiek dēvēts arī kā lielākā zemes vāveri. Ja mēs paskatāmies, kādēļ viņi sauc par vāveri, viņam tas sejas vaips ir tāds kā vāverei. Jā, drusku ir tāds resnāks vāveris. Jā. Ja gribat redzēt ļoti īpaši resns murkšķis, tad jānāk pie Dona un Lilija. Jā, tur ir... Viņiem katram ir vārdiņš. Katram ir vārdiņš, jā. Šie ir ļoti lieli, šie ir 7 gadus veci murkšķi. Jā. Var redzēt, ka viņam tas dzīves cikls iet jau uz otro fāzi. Muguras daļā, kur ir savēlums, tas nozīmē, ka tā dzīvīte jau aiziet otrajā dzīves fāzē uz noriet. Tas nenozīmē, ka tas būs nākamgad vai aiznākamgad, bet tas ir viens no tādiem indikatoriem, kas parāda to. Ir tā, ka murkšķa dzīves ilgums var būt šeit vidēji aplokā pie mums dzīvo no 9 līdz pat 10 gadiem. Vecākais pārīts mums pat ir nodzīvojis 14 gadus. Savaļā viņš var dzīvot pat 15, 16 gadus, bet tur atkal ir tas, ka tas dabīgais ienaidnieks tam murkšķim ir plēsējputni, kas ir gaisā, un zemē tie būs plēsēji, kas viņiem var izdarīt pāri. Bet tāpēc arī vienmēr ir tā mazā instruktāža jums par tiem pirkstiem, ka nevar likt un tādā veidā, jo runājot, atgriežoties pie plēsējiem, ir tā, ka murkšķis, ja viņam vajadzēs savu teritoriju aizstāvēt, viņa arsenāls ir viņu skaistie nagi, skaistie lielie zobi, jo zobu kodums ir murkšķim ļoti nepatīkams. Viņš ir kā C-burts, viņš iekož un plēš, un apakšējie zobiņi vēl pašķeļās. Jā. Tādā veidā. Kas ja, piemēram, es kaut kur dabā sastaptu murkšķi, vai man būtu jābaidās, vai vienkārši viņi tā draudzīgi? Visdrīzāk jūs viņu nesastaptu, būtu tāds pats švilpiens, alā iekšā, paslēpies, jo viņš ir pēc būtības, viņš ir ļoti bailīgs. Izvairās. Jā, ļoti izvairās. Viņam kaut gan ir kalnu taks, kuru murkšķis ir pieradināts, kad viņu baro ar čipšiem, riekstiem, jā,
Bet tas nekas viss kārtībā. Bet ir tā, ka viņš tādā dziļā stepē vai tajā pašā kalna apvidū, kur viņš dzīvos, ja viņam būs bail, alā iekšā un paslēpies. Un atgriežoties par alām, jā, alas var sasniegt līdz pat 4 metru dziļumu. Alas var sasniegt, garums ir 100 metru garumā. 100 metri tas ir tāpēc, ka tas ir kolonijas zvērs. 20-30 vienā kolonijā dzīvo. Un līdz ar ko tas alas caurums nebūs viens iekšā, viens ārā, bet būs ļoti daudz sagatavots gan viņas ir ar ventilācijām, ar guļvietām, ar dabisko vietu nokārtošanām. Tā kā savā veidā ļoti gudrs un zinošs zvēriņš, jā. Ko murkšķi vēl dara? Jo es zinu, ka viņi vasarā kārtīgi ēd un tad ziemā guļ. Ko vēl viņi dara? Šeit, šī vietā pie mums ciemos atbraucot murkšķi, jūs varat viņu glaudīt, čubināt tādā veidā, bet savvaļā, jā, viņam tas viņa cikls ir tāds, kad no ziemas miega, kad viņš dodās gulēt, murkšķis dodās gulēt oktobra beigas, novembris šeit Latvijā. Arī jāskatās, kur kādā citā zonā, kas būtu. Un pavasarē viņš pamostās no ziemas miega, notiek viņiem pārošanās. Pēc pārošanās ir tā, ka vai nu ir, vai nu nav pēcnācēji. Nav tā, ka katra māte dos pēcnācēji. Metienā mums ir bijis šeit no 1 līdz pat 8, bet tā vidēji šeit dzimst 3-4, dabā atkal dzimst 4-5 un uz augšu. Pēc pārošanās murkšķis neko citu nedara, kā roka alas, ēd un vēlreiz ēd. Ja, piemēram, 3-gadīgs murkšķis pavasarī pieceļās no ziemas miega, viņš var svērt savi 4-5 kg. Ejot gulēt, viņš jau var svērt no 9 līdz pat 15 kg. Ja, piemēram, šīm ir pusotras gads, kā jūs redzējāt Donam un Lilijam, viņiem ir 7 gadi, jā, viņi ir daudz lielāki, resnāki, jā. Paņemšu aizvēršu vārtus ciet mazliet, jā, lai neizmūk. Kas jums šeit parasti brauc? Rīdzinieki vai vietēji? Mums ir tā, ka lielākais pieplūdums mums ir, protams, cilvēki, kas dzīvo ārpus Kuldīgas novada, jā. Protams, arī vietējie brauc, bet lielākais īpatsvars ir cilvēki, kas vienkārši brauc, piemēram, mums ir pateicīgs tas ceļš, saucamais ceļš no Kuldīgas uz Jūrkalni, tālāk viņš dodās uz Paulu ostu vai uz Ventspili, jā. Un tad lielākoties cilvēki braucot garām, ieraugot murkšķu zīmi, iebrauc apskatīt murkšķus, jā, bet pārsvarā tas ir, jā, bērni, pieaugušie ar bērniem, jā. Bērniem ļoti patīk. Kas galvenais bērniem interesē? Barot, jo murkšķis skaisti ēd, viņš paņēma burkāniņu smukuji ķepiņās. Jā. Šis ir šī gada mazulis, marta vidū dzimis. Viņš piedzima apmēram peļu lieluma, pieaugušu peļas lielumā. Tagad uz doto brīdi šim mazulim jau ir pārpa 3 kg. Jā. Un tā viņš arī ir jau viņš ir pūkains. Murkšķi arī, piemēram, ziemas periodā mēs murkšķi nekur nepārvietojam. Murkšķis paliek tepat šīs pašās būdās visu ziemu. Būdas tumšajā pusē, tāpēc ir būdas sadalīta divās daļās. Gaišais gals, kur murkšķis uzturēs ēd, tumšais gals, kur viņš starp ēdienu pauzēm paguļ, nakts mieru paguļ un ziemas miegu. Ziemas miegā mēs ievietojam būdas apakšā koka plāksni, lai vējš nepūš no apakšu uz augšu. Tad mēs ievietojam pirmo sienu, murkšķis uztājas midzi. Un beigās mēs piekrānam visu pilni līdz pašai augšai. Murkšķis ielien iekšā migā, noguļās viens otram blakus tādā veidā, viens otru sildu. Jā, es to redzēju. Jā, aizmiegot murkšķim praktiski sirdsdarbība ir apstājusies, tā tikai iedod impulsu, asins riti palēnināt. Ne viņam vajag ēst, ne nokārtoties, ne padzerties, vienkārši guļ. Mīnus murkšķim ir tāds, ka ziemas periodā mēs murkšķi nevaram piecelt ar pēkšņiem trošiem, kā piemēram izšaujot salūtu, izšaujot ar bisi. Viņi tiešām guļ. Viņi guļ. Un tad ir tā, ja piemēram murkšķim ir pēkšņš liels troksnis, kā rezultātā viņam var iestāties šoks, jeb sirdstrieka, viņš var aiziet bojā. Jā. Tā kā viņam tas cikls jābūt ļoti mierīgam, lēni dodās gulēt, lēni pieceļās. Jā. Viņi nemaina gadījumā kažokli, tā kā, piemēram, kaķi? Maina. Ir tā, ka pavasarī, kad murkšķis piecēlies no ziemas miega, viņš izskatās tāds, ne īpaši skaists. Viņš ir ļoti tīvs, kažoks sāk mainīties, viņš tā kā plūkojās, viņš tāds lēni mainās. Ir tā, ka ja februārs, marts murkšķis ir piecēlies, praktiski to kažoku viņš maina mazliet vairāk kā mēnesis līdz pat jūnija beigām. Šitam atlīda draugs, un tagad arī gribēs. Jā, jūs varat viņu padabūt viņus ārā. Šķi arī te. Atnesīšu jums riekstus, murkšķiem vēl ļoti garšos zemes rieksti. Tagad baigi daudz cilvēku pieredina visādas pudurcūks, un tad tur mājās kā mājdzīvnieks. Tu vari pieredināt murkšķi?
Protams, kā jau jebkuru zvēriņu varētu pieradināt, bet es, protams, neieteiktu muršķi radināt mājās, jo pirmais ir tas, kad muršķim ir vajadzīgs tas ziemas miegs gulēt. Tādā veidā, ja viņš būs, piemēram, dzīvoklī vai mājas iekšienē, viņš vienkārši ziemas miegā neaizies gulēt, jo viņam ir vajadzīga attiecīga temperatūra, pie kuras, kā saka, viņš ir gatavs doties gulēt, jā. Un nākamais ir tas, ja viņš tev būs mājās grauzējis dar to, kas viņus vairāk patīk, graust. Sabojās mēbeles, sabojās viss kaut vai apaus vai jebko tādā veidā. Jā, tā kā, protams, neieteikti. Kādas vispār tādas 3 raksturīgākās murkšķu īpašības? Nu šeit aplokā pie mums audzētavā tas ir pirmais, ir, protams, ēdiens. Nākamais ir sagaida ciemiņus, jo viņi zina, ka viņus baros. Un jaunie, piemēram, jaunie murši, kuri āpjās ārā no būdām, tas ir viņa tāds saucamais tā nekaunība arī prasīties. Savvaļā, protams, tur ir atkal tas, kad viņi ļoti bailīgi, kārtīgi galvu racēji un lieli svilpotāji, jā. Svilpotāji, to es pamanīju. Bet viņi svilpo tikai tā, kad viņam ir bail. Vai arī, kad kaut kas jāpaziņo, vai uz kaut ko jātendē, jāskatās un tādā veidā. Liels paldies par šo foršo murkšķu ekskursiju. Tā tiešām tāda ļoti unikāla vieta Latvijā. Paldies, paldies jums, kā atbraucāt. Prieks bija parādīt murkšķus, pastāstīt. Kā vienmēr gaidām savus ciemiņus ciemos.